Pirms pāris nedēļām lielu satraukumu Liepājas apkaimē raisīja sabrukusī pilsētas notekūdeņu attīrīšanas iekārtas pirms attīrīšanas rezervuāra siena. Daļa no kanalizācijas ūdeņiem noplūda jūrā un uz vairākām dienām arī lauku turisms jūras piekrastē faktiski apstājās. Vai visi piesārņojumi riski ir novērsti? Šorīt par Liepājas dzīvi un saimniecību mēs runāsim plašāk. Arī par ostas darbu un iespēju pārvadāt kravas no Ukrainas, bet ne tikai. Mums ir pievienojies Liepājas domas priekšsēdētājs Gunārs Anciņš. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt Rīgā, šeit pie mums arī Latvijas televīzijā. Sāksim ar neseno vētru un krusu, kas tiešām milzīgs postījums daudz vietu Latvijā nodarīja. Zaudējums kolēšu miljonos. Kā Liepāja šo pārdzīvoja? Es gribēju teikt, ka klimata pārmaiņas nav izņēmums arī Liepājai. Un, protams, mums bija diena, kad ļoti strauji nolija. Tas bija ļoti jaudīgas un spēcīgas lietas gādes Liepājas pilsētā. Un, protams, infrastruktūra, kas tika būvēta, nav piemērota tik straujiem klimatiskiem apstākļiem. Līdz ar to mēs varam teikt, ka mēs salīdzinoši viegli esam tikuši cauri, salīdzinot ar to, kas notika tepat pierīgā. Par citu tematu mēs tikko pirms brītiņā ar sadales tīkla priekšsēdētāju runājam par jaunajiem tarifiem. Un šobrīd arī daudz cilvēku saņem tieši elektrības rēķinus, daudziem tie ir ievērojami pieauguši. Vai šobrīd Liepājā arī tiek prognozēts, vai vairāk cilvēku varētu vērsties piemēram pēc mājokļa pabalsta, kas būtu arī šī izmaksu kāpuma rezultātā un vispār kā kopumā jaunā elektrības rēķina ietekmēs Liepājas iedzīvotājus, Liepājas uzņēmējus? Uz doto brīdi es varu teikt tā, ka jaunie tarifi ir saņemti tikko. Pirmie rēķini iedzīvotājiem tika izrakstīti dažas dienas atpakaļ. Un, protams, mēs prognozējam laika nobīdi, kad cilvēki griezīsies arī pie sociālās palīdzības. Tas, ko mēs kā pašvaldība vienmēr esam darījuši, ka mēs rūpīgi izvērtējam iedzīvotāju ienākumus. Un, ja ir nepieciešams atbalsts, tad arī to arī daram. Protams, jebkura tarifa pieaugums rada, zinām, ekonomisko spriedzi iedzīvotājos ir īpaši. Attiecībā uz rūpniecības sektoru, es domāju, ka tas pārdzīvos nedaudz vieglāk, jo tarifs attiecās vairāk uz mājsaimniecībām pēc būtības. Nu, skatīsimies līdzi, sekosim, un, ja būs nepieciešama palīdzību liepājniekiem, tad noteikti mēs mēģināsim salikt galvas kopā, kā to pareizāk izdarīt. Par pieminēto Liepājas notekūdeņu priekšatīrīšanas rezervuāru, vai pēc tā sabrukšanas visi riski, kā jūs teiktu, ir novērsti un kādā režīmā tas pat labam darbojas? Es saprotu, atjaunošanas darbi ir notikuši veiksmīgi. Jā. Nu, šeit es gribētu pateikt milzīgi paldies visām Liepājas ūdens komandai, gan tehniskiem darbiniekiem, gan arī vadībai, kas ļoti operatīvā laikā spēja novērst patiesībā diezgan nopietnu situāciju Liepājas pilsētā. Tas prasīja 24 stundas, kad vairāk neviens piesārņojums no Liepājas notekūdeņu caurulēm neieplūd Baltijas jūrā. Uz doto brīdi strādā sūkļi, vēl daži, bet mēs jau esam atraduši tehnisko risinājumu, kā sakārtot pilnībā visu infrastruktūru tā, lai viņi būtu pietiekoši efektīvi un pietiekoši arī droši sabiedrībai. Uz doto brīdi mums ir arī pirmā eksperta slēdzieni no Rīgas Tehniskās universitātes, kas apliecina, ka betona masa tomēr ir bijusi pietiekama, bet mēs nopietni pētam un gribam izvērtēt tiešām šo situāciju, lai tāda neatkārtoties vairs nekad. Es saprotu, ka policija varētu iesaistīties, izmeklējot iespējas, kā varēja nu, notikt varbūt kādas kļūmes pieļautas būvniecības procesā, vai arī pati pašvaldība kādu savu ekspertīzi vai izmeklēšanu veiks paralēli, lai skaidrotu šos cēloņus, kas pie, nu, ne tās vecākās un ne tās plānākās sienas sabrukšanas noveda. Jā, tas, zinām, mērā man arī pašam ir pārsteigums, jo tas ir viens no jaunākajiem objektiem ūdens attīrīšanas iekārtās. Būvēts 20. Gadu sākumā, bet tas, ko mēs no pašvaldību puses esam darījuši, Liepājas ūdens ir pasūtījis neatkarīgu ekspertīzi Rīgas Tehniskās universitātes ekspertiem, un mēs gribam sagaidīt pilnīgi ekspertīzes slēdzienu, lai paustu jebkādu veidu viedokli. Jā, bet satraucošas ziņas arī no būvvaldes par to, ka avārijas stāvokli ir arī otra priekšatīrīšanas rezervuāra sekcija. Kas pat labāk tiek darīts lietas labā? Uz doto brīdi tātad viss šis bloks, gan tas, kas ir sabrucis, gan arī tas, kas otrais bloks, kas ir patās bloks avārijas stāvoklī, protams, tas ir savienojums projekts. Mēs šo konkrēto punktu esam izņēmuši vispār no aprites,
un ar cauruļu vadiem šis ūdens tiek novirzīts attīrīšanas iekārtās. Līdz ar to riski nepastāv. Par vienu no lielajiem Liepājas ekonomikas motoriem, par Liepājas ostu, arī, ja mēs runājam, tad nu, kas ir tie galveni izaicinājumi, ar ko jūs pašlaik cīnāties? Vai tie ir konkurenti, nezinu, tepat Latvijā, Rīga, Ventspils, vai varbūt Klaipēda, vai kādi objektīvi apstākļi? Es saprotu, tomēr tas kravu samazinājums, kas sākotnēji skāris ir, un dzelzceļu skar jo īpaši, jo smagi pašlaik, kā tas viss atainojas ostas darbā? Nē, nu šeit jāsaka tā, ka Liepājas ostai no vienas puses ir arī palaimējies. Un tā laime slēpjas, ka Liepājā ir ļoti stipra rūpniecība, kas nodrošina arī ostai pietiekami lielu eksportu caur Liepājas rūpniecības devumu. Un šeit mēs runājam par metāla apstrādi, šeit mēs runājam par māju būvniecību. Tie ir visi tie apjomi, kas tiek ražoti šeit pat Latvijā, šeit pat Liepājā. Un tas, protams, dod mums tādu lielāku stabilitāti nekā tikai un vienīgi garantējot tranzīta kravas. Liepājas ostai kravu apgrozījums plānojas 7,5 tonnas gadā. Tā ir mazākā no trijām Latvijas ostām. Un ja mēs paskatāmies šo kravu konjunktūru, tad graudu segments ir 40% šobrīd. Tas nozīmē, ka mēs varam vēl audzēt arī graudu segmentu, ieskaitot arī no Ukrainas. Bet tajā pašā laikā ir jāapzinās, ka Latvijai kā valstī ir jāizdara arī savs mājasdarbs, kas viss ir saistīts ar dzelzceļa līnijas paplašināšanu un loģistiku pēc būtības. Jo, ja mēs paskatāmies kaut vai šo ģeopolitisko situāciju attiecībā par graudu eksportu ar Baltijas jūru, nu, mēs, protams, varam dot nopietnu ieguldījumu kā Liepājas osta, bet tajā pašā laikā ir jāsaprot, ka ar kravu transportu pārvadātie graudu apjoms nevar būt miljoniem tonu. Klaipēdas osta vienmēr bijis tāds ļoti spēcīgs konkurents Liepājai. Kā jūs šobrīd jūtaties kādās pozīcijās? Es domāju, ka Klaipēdas gadījums ir varbūt unikāls gadījums Eiropā, jo tā ir vienīgā osta valstī, uz ko tiek koncentrēts arī viss nacionālais ekonomiskais motors pēc būtības. Latvijas gadījumā mēs strādājam kopā ar trijām ostām, kas ir Liepāja, Ventspils un Rīgas osta. Un šī partnerība, protams, ir arī pozitīva, ja, no tāda viedokļa. Bet tajā pašā laikā, nu, es domāju, ka ja būs stiprāka sadarbība ar Latvijas dzelzceļu, tieši loģistikas jomā, tad katrai no Latvijas trijām ostām ir iespējams audzēt kravu apjomu pēc būtības. Tas, ko mēs darām Liepājā, mēs mēģinām atrast arī netradicionālās kravas. Nu, piemēram, nākošajā gadā mēs ticam un ceram, ka būs unikāls projekts realizēts Liepājas pilsētā, kur mēs pārkrausim apmēram 3 miljonu tonnu dzeramā ūdens. Šis ir viens no tādiem projektiem, kas... Vai varat atklāt, kas tur būs iesaistīts šajā projektā? Šajā projektā ir kompānija, kas ir Stividor kompānija, kas patreiz jau būvē ūdens terminālu Liepājas pilsētā. Mēs esam noslēguši sadarbības līgumu ar Liepājas ūdeni un šo kompāniju par Liepājas ūdens eksportu uz dažādām pasaules valstīm. Uz kurieni? Uz doto brīdi, protams, tiek analizētas vairākas vietas, uz kuras tiek koncentrētas šīs plūsmas, bet nu, tas jau ir komercantu lieta, lai paši stāst. Nu, skaidrs, ka ūdens ir milzīgi vērtīgs resurs patiesībā. Pavisam īsti gribēju pajautāt ostu pārvaldību. Tāds jautājums, kas ik pa laikam nonāk atkal un atkal dienas kārtība, noceros pavasarī, tur bija diezgan skaļas runas arī tajā brīdī, kad parādījās ziņas par to, ka Liepājas speciālās ekonomiskās zonas valdē satiksmes ministrs piedāvāja tobrīd Ogres izpildu direktora vietniece Danu Bārbali, kurai īsti pieredzes ostu darbībā vismaz pēc publiski pieejamās informācijas nebija. Un tad izskanēja kārtējo reizi bažas par nu, tā teikt, savējo bīdīšanu ostu pārvaldēs. Cik vispār tās temats ir aktuāls? Es personīgi domāju, ka šī sadarbība starp Stividor kompānijām un Liepājas gadījumā tie trīs pārstāvi, kas ir Liepājas sēz valdē, pašvaldība un valsts, ir tas labākais sinerģijas modelis. Mēs spējam ātrāk un operatīvāk pieņemt arī lēmumus gan valstiskajā līmenī, gan arī pašvaldības līmenī. Un, protams, Stividor vai biznesa cilvēku klātbūtne
dod iespēju arī analizēt to, ko osta un rūpniecība dara. Tā kā es domāju, ka Liepājas ostas modelis var kalpot par pietiekam labu piemēru, kā pārvaldīt ostu. Vēl saistībā ar ostu biznesa plāniem par vēja parku atbalsta bāzēm, noteikti, tad arī, ja runājam, tad nu, Liepājā šādu vēlas izbūvēt, jautājums vai varētu, cik tie taustāmie apveidi pašlaik ir jau konkrēti un kā ir ar iedzīvotāju noskaņojumu šajā, jo bieži vien tieši iedzīvotāju nevēlēšanās savai dzīvesvietai tuvu redzēt nu, to, ko mēs šobrīd redzam ekrānos, vēja turbīnas un vēja parkus ir tas, kas traucē šo biznesu. Nu, šeit mēs redzam ļoti plašu Baltijas jūras reģionu, kur vēju parku attīstība ir saplānota jau vairākiem gadiem uz priekšu. Šeit mēs redzam arī daudz vēju parkus, kas ir Dānijas tūmā, Lietuvas tūmā, un, protams, arī mēs runājam par šo Latvijas koprojektu ar Igauniju. Tas, kas būs nepieciešams, jebkurā gadījumā būs kompānijas, kas apkalpos šos vēju parkus gan būvniecības stadijā, gan arī pēc tam nākamajā fāzē, kad būs nu, teiksim, jāapkalpo kāda eļļa jānomaina vai vēl kaut kas cits. Tas, ko Liepājas osta ir darījusi kopā ar pašvaldību, mēs esam identificējuši teritoriju, kas ir pietiekami liela, kuru mēs varētu piedāvāt privātam investoram vai stividoram, kas spētu apkalpot pilnīgi visus tos parkus, kas tiek būvēti nākotnē, gan arī Latvijas Lietuvas projektu gadījumā. Tad Liepājas osta piedāvā sevi kā apkalpošanas bāzi tieši šo vēja ģeneratoru attīstībai. Nu, ko arī sekosim līdzi, protams, tā skaitā sabiedrībā pazīstamo cilvēku iebildumiem pret vēja turbīnām 15 km attālumā jūrā. Nu, pamēģiniet ieraudzīt tās. Liepāja kultūras galvaspilsēta, Liepāja lielo pasākumu notikšanas vieta, prāta vētras, summer sound, izskatās, ka šobrīd Liepāja arī ir uz tādas pozitīva viļņa, tad lai tur izdodas to arī turpināt. Paldies. Paldies. Paldies, ka atnācāt šorīt. Gunārs Anziņš, Liepājas domas priekšsēdētājs, bija